Latvijas lielāko ostu un transporta uzņēmumu pārstāvji aizvadīto nedēļu pavadīja Šanhajā, Ķīnā, kur izstādes Transport Logistics China laikā aizvadīta sarunas ar virkni Eiropas un Āzijas lielāko loģistikas kompāniju pārstāvju. Īsi raksturojot notikumu, te ir visi. Tas ir lielākais šāda tipa pasākums Āzijā. Izstāde Transport Logistics China piedalās visi lielākie loģistikas lauka spēlētāji. Šajā notikumā ar tās lielākajām ostām un dzelzceļu pārstāvēta arī Latvija. Aizvadītas daudzas tikšanās ar potenciāli Latvijai ļoti nozīmīgiem sadarbības partneriem. Viens no pasākuma svarīgākajiem notikumiem – Transsibīrijas pārvadājumu koordinācijas padomes tikšanās, kurā pārstāvētas ietekmīgākās Eirāzijas telpas tranzīta nozares kompānijas. Asociācijā kopumā pārstāvēti vairāk nekā 100 uzņēmumi no 23 valstīm – Ķīnas, Krievijas, Kazahstānas un Vācijas dzelzceļi, Ķīnas kravu pārvadātājs Sinotrans, Krievijas Transcontainer. Stenaline, domāju, ka šāds dalībnieku saraksts komentārus neprasa. Jautājums, kādēļ Latvijai tur jābūt pārstāvētai, ir liekas. Tā par dalību pasākumā Rīgas brīvostas pārvaldnieks Ansis Zeltiņš. Viņš norāda, ka koordinācijas padomes tikšanās laikā tika vairāk kārt uzsvērts plāns četrkāršot konteineru pārvadājumu apjomus pa Transsibīrijas maģistrāli. Šajos apstākļos mums jāizmanto katra iespēja demonstrēt savas geogrāfiskās priekšrocības, pakalpojumu kvalitāti un gatavību iesaistīties austrumu rietumu kravu pārvadāšanas ķēdē. Transsibīrijas koordinācijas padome tam ir izcila platforma.